Identifikācija, tā ūdens, vietēšana, viss šausmīgais. Redziet, jā, komentārs, tā ir Apavas rumba, skatoties no šī krasta, vai jūs visi Apavas rumbu ziniet, un pretējā krastā bijis, redziet, tā nav atpūstīt lajums. Mēs esam, nu tās lielākās priesmas, aizaušanas priesmas. Es nezinu, kas notiks, kad tos katrs ārzemnieks sapirks 2000 hektāru, lai viņš sāks izciest pilnīgā plikumā mūs iecīst. Nevajag vienu ļoti galīgi, bet vajag samēģi. Es nesaku, jānācētu plika upi, bet ne jau viss ir jāizmācētu. Tur, kur ir dišmoki, jāņi ieauguši, ir jāatbrīvo tie ainavas būtiskāki elementi. Un jāatbrīvo ir atkal jāaudzēt tur, kur bija šis vecās saimnieku mājas, bet tām vajadzētu tos pielikt kā piemiņas zīmes un nosaukums. Un ceļumā vajadzētu morādīt un būt tur, 300 metri vai kilometri tālāk ir tādas un tādas vēvira dižosas. Vēlāk tam jāatrakstīs. Ko lai to darīt? Nu, ticiet man, jā? Jā, tas arī ir nopagājums. Man nopagājums ir tāds jautājums. Es nezinu, es jau sev varu to pārkas. Jums taču ir bērni. Cik jūs aizbraucēt savu senču citu vietās, kur ir varbūt krūmos jādzes dižosos vai cits dižkos, citi, nu kaut vai vien atlikumšu nākumu ziniet, nu kāpēc jūs nevarētu vienreiz gadā aizbraukt uz to vietu, kur ir jūsu dzimta sākuma bijuši, kaut kur viņi visi ir sākušies noteikti tur tajā atvestajā ainavas vietā. Un kāpēc pamest, tā ir nezinu, taču dzīvi cilvēki, zinu, konferencāļu pazīstams. Nē, viņš paskatās, vai tur šausmīgi ieraudz, nātris un tas, jā, un kokam jau, viņš kokam jau sāka nokalpoši, un viņš ir šīm neties par viņu. Tā brauc uz ārstāmies, vai brīnās, kā dzīvo tur. Paldies, Gunti! Paldies!